daudz bāni ir. Ļoti daudz. Pavisam, pavisam daudz. Visādi viņi tur kaut ko dara. Gan kaut ko sirdu, gan kaut ko labu, gan kaut ko domīgu. Tas ir skūvēja, lai es dinozaurus. Tad ir skiet. Skienums ir skarums. Āā, kur vēl galva palika? Nepatīk, kad dara daudz ko siktu. Man iesita ar lāktu papīri. Bums! Vienais es stīdējos. Es teicu, ej pom no mana Bērnudārza. Kāds teicās? Alaudāsana. Man patīk pai kazdārā bitīti. Kazdārā? Bitīti es tiedu. Es tiktu.